Šeit arī politiski un idejiski un sociāldemokratiskā partija mūsu uzdevums ir palīdzēt arotbiedriem un tur, kur mēs varam attiecīgi kā paraugu, kur darba devējiem un arotbiedrībām un darba ņēmējiem ir izdevies tādus līgumus noslēgt, tas palīdz, jo visu to, ko saņem attiecīgi arotbiedrības, tas ir domāts tiem cilvēkiem, kas tur strādā. Tā ir uzņēmumos. Jā, vienkārši tā būs replika savukārt no manas puses. Viens no, es esmu bijis no tiem, kurš vienmēr esmu teicis, ka, manuprāt, tā nacionālais jautājums nekad valdības veidošanā nav aktuāls jautājums, bet tieši tās ļoti savadabīgās attiecības, kādas ir starp Rīgas domē veidojušās, starp arotbiedrību, darbiniekiem, visu tās naudas plūsmas ir bijis tas viens no jautājumiem, kāpēc man šķiet saskaņa nav laista valdībā, sakot, nu, ka viņi negribētu, ka valsts pārvaldē ļoti līdzīgas politika tiek ieviest, kā tas veidojās šobrīd Rīgā. Nu, izbeidz lūdzu. Bet es tev saku, kā es saku repliku, tev varētu, tad, ja drīkst atbildīšu, nu, mēs tikko piedzīvojam, kad, nu, es atvainojos Citadelas banku, pārdeva par šīs ēkas cenu. Un, a, tu man stāsti par arotbiedrībām. Vienu piesaist ar otru nepavisam nav labi, vai ne tā? Es tagad paturpināšu tālāk, ka izmanto to, ka argumentā citi ir vēl sliktāk, tas nav galvenīgi. Un es nemēģināju to argumentu izmantot, vienkārši, ja tu, nu, pārmet mums, ka mēs varam ievest gaišajā, tīrajā, nekorumpētajā tur valdībā. Tā gan es neteicu. Jā, kaut ko sliktu, nu, tas atkal ir parspēlējums. mēs redzam valdību, kas tiku pārdeva Citadelu, un tu mums pārmetam, mēs tad atnāksim ar savam tur arotbiedrību.